Re, viss ēters ir te! Šodien 13. septembris, bet, nu, jāsaka, oktobris nav vairs tālu. Ir jau septembra vidus. Oktobris Latgales vēstniecībā Gors tradicionāli ir starptautiskā ērģeļu mūzikas festivāla organismi norises mēnesis. Un šogad klausītājus Rezeknē pulcējot no 6. līdz 8. oktobrim. Festivāla mākslinieciskā vadītāja un iedvesmotāja ir ērģelniece Ivete Apkalna. Un šorīt viņa ir pie mums viesos. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt šorīt pie mums. Vakar, ja nezinātu, mēs ar citu jau nedaudz pieminējām jūsu vārdu šīs nedēļas koncerta sakarā, kas sestdien gaidāms Liepājā ar Liepājas simfonisko orķestri. Nu, tad šorīt vairāk par ērģeļu mūzikas festivālu oktobra sākumā. Kādas jums ir sajūtas, kad atkal ir iespēja uzstāties Latvijā Latvijas klausītājiem? Nu, pirmkārt, man ir ļoti aizkustinoši redzēt šeit uzrakstu organismi. Man šķiet, ka nu jau varētu teikt, festivāls ir atklāts, jo šorīt Latvija šo redz. Un mēs šo festivālu gaidījām patiešām nu, ilgi. Pagājušajā gadā viņš, diemžēl, nespēja notikt, kaut gan mēs jau bijām iemēģinājuši. Un pirksti tika iekustināti un diriģenta Zižļa arī den. Un katra uzstāšanās Latvijā man ir svētki. Bet nu, jāatzīst godīgi, lai neņem ļaunā ne liepājnieki, ne ventspilnieki, ne rīdzinieki. Nu, protams, man sirds pieder Latgalē un Rēzeknē. Un, protams, manam krustbērnam organismu. Un tā nu, šogad beidzot mēs gaidījām, netradicionāli divus gadus gaidījām. Parasti tas ir katru gadu. Nu, un jācer, sagaidījām. Tas tur arī iekodēts tajā ja, 6, 7, 8, 7. Jā, izskatās mazliet pēc mācību, citi jāpēc mācību gadu. Ja mēs tiešām mēs domājam, kā tad mēs viņu tagad varētu... Nu, saukt sastais vai septītais. Un es teicu, nu, godīgi sakot, es domāju, tas ir negodīgi viņu dēvēt par sesto, jo mēs jau bijām gatavi, mums tikai nu, tā liktenis to atņēma. Tāpēc tas sešnieks tā kā jau ir daļēji nosvināts un daļēji arī muzikāli, jo viens no koncertiem notika šogad maijā. Un šis bija bērnu projekts kopā ar Gundaru Āboliņu, ko mēs atļāvāmies nospēlēt šī gada 13. maijā. Viena iemesla pēc, jo bērni, kas piedalās šī koncertā, nākamajā gadā tātad šogad šī mācību gadā organismos vairs nevarētu piedalīties, jo viņi ir pabeiguši mūzikas skolu. Un mums likās tas, kas ir sagatavots un tas, kas viņiem jau ir somās un prātos un sirdīs un tiešām tie ir muzikāli, mēs jau gribējām tā kā gan sevi uzsildīt, gan arī mūsu publiku. Un tāpēc sastais jau daļēji noticis, bet septītais pēc gadu skaita, tāpēc 6 plus 7 ir 13, mans laimīgais skaitlis 13. Un šodien 13. Šodien ir 13. septembris, un tanī brīdī, kad es uzzināju, ka ir iespēja tieši 13. septembrī runāt šeit studijā. Es teicu, nu, tad nekas nevar noiet greizi. Pilnīgi noteikti. Mēs gan kaut kur drošības pēc pieklāvēsim, bet esam pārliecināti. Viss noies tieši tā kā plānots, bet tad vairāk tā kā jau tā iemēģinātā sestās sezonas programma būs tas, ko dāvāsiet skatītājiem, vai nācis arī vēl klāt kaut kas jauns, papildinājies? Jā, nu tieši tāpat kā tas skaidrs, 6 un 7, tāds izskatās tāds dalīts, bet patiesībā kopīgs, tāpat arī programma. Lielākais smaksvars un tāds koncerts maksvars savā ziņā, tāpēc, ka ļoti daudz dalībnieku ir 8. oktobrī, gan ar Valsts akadēmiskā kora Latvijas piedalīšanos, gan ar Nacionālā simfoniskā orķestra piedalīšanos, ar Pēteru Vaska jaundarbu korim un ērģelēm Latvijas pirmatskaņojumu un diviem diriģentiem Gunti Kuzmu un Māris Irmo. Viens pret vienu šāds koncerts notiks tā, kā tas būtu noticis pagājušajā gadā. Un kā jau es tikko minēju, bērnu projekts pagājušā gada nu jau ir izskanējis, tāpēc vajadzēja radīt jaunu bērnu projektu. Un šis patiešām ir tāds vienmēr ļoti patīkams izaicinājums, taču izaicinājums. Un šis būs pilnīgi jauns. Un šis būs mūsu arī festivāla dvēseles Ilonas Rupainis muzikāli radīts skaņdarbs. Un patiesībā atkal ar Rēzeknes bērniem un arī ne tikai dziedošiem, bet arī ar spēlējošiem, ja piedalīsies arī orķestrs. Un Jānis Stefeckis diriģēs un Anda Lipska tie, kas ir tā kā arī mūsu vadoņi muzikālie no Rēzeknes mūzikas vidusskolas puses. Bet katrā ziņā, jā, šis būs jauns. Un arī dzen mūsu viesa ērģelniece ir nomainījušies, jo katram, protams, ir savi radošie plāni un nekad jau nevarēja paredzēt un iepriekš zināt, kādi datumi būs šogad un tieši tāpēc no jaunā ēģelnieka jaunkunga. Nu, mums šogad būs jaunkundze. Mums diezgan daudz ir tiešām sievišķo dzimumu pārstāvs šogad. Patiesībā tāds diezgan mirdzošs, saulains, tāds svaigs festivāls. Jā. Izklausās tiešām plaša programma. Arī krāšņus dalībnieku skaits. Ar citu festivāls aizsākās 2015. Gadā un esat nu, šogad laikā, protams, sadarbojusies ar ļoti daudziem māksliniekiem tieši festivāla ietvaros. Vai tas vienlaiks ir arī izaicinājums domāt, nu, ko vēl uzaicināt, ko vēl piesaistīt, lai šī ērģeļu mūzika citu mākslu gadsimtu un tās stilu saspēles noteikti tā visveiksmīgāk? Jā, jums ir
taisnība šo jautājot, un šo mēs, protams, uzdodam sev kā tādu galveno jautājumu katru gadu, jo man liekas, ka mēs uzlikām diezgan augstu latiņu pašā festivāla sākumā. Un, protams, mēs vēlamies, ne nu gluži, ne obligāti, ne kā paši mērķi šo latiņu katreiz pārkāpt, bet mēs tomēr vēlamies pārsteigt arī paši sevi, godīgi sakot. Un pēc tā brīnišķīgā koncerta, kas bija 2020. Gada 24. Oktobrī, kur piedalījās maestro Raimonds Pauls un Nacionālais simfoniskais orķestrs, par kuru mēs saņēmām lielo gada balvu kilograms kultūrā, mediju gada balvu fināla balsojumā, mums šķita tiešām, nu, maksimums ir sasniegts, ja? Bet tomēr mēs gribam iet tālāk. Un tās idejas, radošās idejas, piemēram, arī kā šī apvienot Eņģeļa mūziku ar Renāru Kauperu, ar Jānišu Kevicu, ja, ar Gundaru Āboliņu, ir kā cilvēkiem, kuriem šķiet, ka, jā, viņi ir mūzikā, viņi ir mākslā, bet viņi ir tik tālu no Eņģeļa mūzikas, ja, nekā tamlīdzīga. Ja, arī viņi piesāstas pēdzelēm, arī viņi labprāt mēģina, un mēs turpinām. Tiešām domāt, integrēt un intriģēt paši sevi un klausītāji. Jauni apvāršņi, un tiešām jauni izaicinājumi, lai izdodas viss tieši tā kā ieplānots un vēl mazliet labāk. Paldies jums. Paldies. 6. līdz 8. oktobrs un starptautiskais Eņģeļa mūzikas festivāls Organism. Iveta Apkalne, eņģeļniece, šorīt pie mums rīt.